Konkursu turpina Mijaunija, jeb īstajā vārdā Maija Līcīte. Viņa augus mākslinieku ģimenē Kuldīgā, interesanta skolu, apguvusi mājmācībā, 4 gadus strādājusi par modeli ārzemēs un pēc atgriešanās Latvijā ieguvusi maģistra grādu Latvijas Mākslas akadēmijā. 2015. un 2016. Gadā iesildījusi pianistu Lubomiru Meļņiku Eiropas turnejā un uzstājusies arī Austrijā, Ņujorkā un citur pasaulē. Dziesma Jū ir stāsts par spēcīgu mīlestību. Par to, kad kāds negaidīts satikts cilvēks pēkšņi šķiet tik tūs un pazīstams, bet dažādu apstākļu dēļ nav iespējams būt kopā. Tā ir mācība mīlēt bez pieķeršanās, bez nosacījuma, pieņemt šo scenāriju bez aizvainojuma pret dzīvi, sevi un otru. Maija Līcīte, Mijaunija, šovakar kārtas numurs 5. Ja tev patika šis video, spiedz subscribe jeb abonē un seko līdzi Supenos jaunumiem.